Throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerk it like Miley. Don't pop it like Miley. Sveiks, skatītāji. Šis būs sastais side video, un jā, tā kā jūs bijat ieteikuši šeit, ko taisīt, un jā, te bija uzrakstīts, te ir automātiskā ferma, zvēru ferma, un kas man te šaudās? Jā, un tā ir seno laiku mājus taisīt, strūklaku un pranku. Un tas pranku sūlīt notikš. Davai! Mirsti, davai! Kur tu beidz? Oh my god, mirsti! Nē! Oh! Davai! Davai! Nē! Oh my god! Viņš tur skrien projām. Davai! Nē! Mana māja! Oh my god! Mirsti! Nē! Oh my god! Jā! Tāds mums bija PvP, un jā, tā kā atgadin, šis būs tāds, nebūs tāds īpašs video. Šitās būs tā kā tāds, saucamies, bēdu video, jo tāpēc, ka šī, kā jau izlēma Iron Miners, kad beigsies otrā sezona, jā, tā kā visu, ko mēs uzcēli bāzē šeit, vairs nebūs tā kā būs jātais pa jaunam. Un jā, tā kā ierakstiet komentāros, ko jūs gribēsiet uz trešo sezonu, lai es uzceļu. Un jā, kur viņš diez palika? Šeit varbūt. Pastīsimies. Tā, šeit viņš nav. Jā, tā kā īpaši šī epizode neko necelšo, tāpēc, ka pagaidām nav vārds neko celti, jo tāpat tā viss pazudīs. Un ikā laikam trešā sezona 20. martā laikam sāksies, ja tā pareizi saprotu, un jā. Un jāpras, ko viņš ir. Un jā, tā kā šī parādīšu, kā iztās pagadā man bāze, jā, te mēs mazliet viņš jau pagrīfoju. Laikam izlasīt to pranku, tāpēc arī izarīja, jā, un tas arī mazliet iesāku taisīt ceļu. Un jā, tā kā tu drīz man noteikti arī būs tas 500 abonentu video, ko jums sulī, jo tikko bija labs, noteikti labākie momenti, šī to varēs ielikt. Un jā, paņemsim ēsti. Jā, tā kā visi šie komentāri, tātad pirma šitais jau ir izdevies. Labi, viņš nav nekā izdevies, tāpat tās. Tāds tieši viņš man izprankoja. Un jā, tā kā visi, ko jūs bijat ierakstījuši komentāro šī epizode, tos vairs nevarēšu izdarīt, tas būs uz trešo epizodu. Nu, to ne jau trešo epizodu, bet uz trešo sezonu. Jo tur sāk būs jauna bāzes vieta man. Būs pilnīgi viss jauns, spawns arī būs jauns. Pilnīgi viss no jauna, tā kā. Un jā, tā kā izbaudiet šo video, parādīšu to tur kaistas bāzes, un jā, tā kā tiksimies 7. epizode, kad būs tā 3. sezona. Un jā, tā kā tiekamies 7. sezonā, jūs tajā redzēsiet man bāzi, kā viņa izskatās,
Un jā, tā kā līdz nākošajai epizodei.